Up on the gate from Latvia, Maris Stromberg. Domārim kārtīgi jāsaņemās. Es domāju, ka īstie vārti ir atrasti. Viņš zina, ko nozīmē olimpiskais fināls. Protams, zina, viņš ir viens no favorītiem mašīna, kā viņa tēvē. Bet nu, satraukums, jādomā, ir arī viņam, ne tikai visiem pārējiem. Un pēc dažām sekundēm iesvaļā. Un aiziet! Maršs Strombergs ir kādā trešajā pozīcijā šobrīd. Maršs Strombergs jau pirmais. Maršs Strombergs, Smilts otrajā pozīcijā. Maršs Strombergs, Vilobijs, Vilobijs tagad otrais. Maršs Strombergs, Maršs Strombergs, Maršs Strombergs, Strombergs ir pirmais. Vilobijs otrais. Maršs Strombergs, Vilobijs, Vilobijs tagad otrais. Jau pirmais. Maršs Strombergs, Maršs Strombergs, Maršs Strombergs, Strombergs ir pirmais. Vilobijs ir blakus Mārim Strombergam. Maršs Strombergs pirmais. Vilobijs otrais. Vilobijs, Vilobijs tagad otrais. Strombergs ir pirmais, Vilobijs otrais. Pēdējā taisna tagad sāksies būs cīņa par zeltu. Strombergs, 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 Strombergs. Olimpiskais čempions! Malats Maršs Strombergs pierāda, ka viņš ir labākais. Tas ir emocijas, emocijas mums visiem. Malats Maršs Strombergs apspēlē Vilobiju, apspēlē Pilcu. Apspēlē Vilobiju, apspēlē Pilcu. Pilcu starp citu, manuprāt, piedzīvojas kritiē. Maršs Strombergs pierāda, ka viņš ir labākais. Tas ir emocijas, emocijas mums visiem. Maršs Strombergs apspēlē Vilobiju, apspēlē Pilcu. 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 Strombergs apspēlē Vilobiju, apspēlē Pilcu.